Esam Ventspilī. Un mēs redzam universitāti. Andris Krastiņš, Emils Drāška, Mārtiņš Grīnfelds, Alena Partovī, Kārlis Tirāns Dāvis, Varakājs, Ārtis Ostrovskis, Pāvels Lavreņķevs un Emils Balāboliņš. Apsveic ar uzvaru. Paldies, paldies. Jauki atkal izcīnījuši. Esam otru uzvaru, iesākot universiādes turnīru šajā gadā. Rezultāti 6-1 pret Ventspils augstskolas komandu. Atzīstama spēle no mūsu komandas puses. Bijām gaidījuši kaut ko vairāk arī no Ventspils augstskolas komandas. Viņi spēja gūt viens vārtus otrā puslaika pašā sākumā. Tas viņiem tā kā deva iespējas atgriezties spēlē, taču viņi to neizmantoja. Mēs bijām nedaudz aizmuguši, varbūt tāpēc, kad pirmajā puslaikā bijām jau nodrošinājuši tā kā stabilu pārsvaru 3-0. Ļoti daudz vēl neizmantot momentu. Jāpiestrādā pie momentu realizācijas, arī, kas arī tā kā būs arī nākamajās spēlēs mūsu uzdevums. Tas ir lielmeistar gols. Esam izcīnījuši Kārlis uz 3 punktus, tā kā varēsim doties mājās ar tādu labu padarīt darbu sajūtu. Cerams, ka arī Latvijas universitāte lepojās ar mums un novērtēs mūsu padarīto šeit arī ārpus Rīgas robežām. Tā kā apsveicu Latvijas universitāti un visus mūsu komandas spēlētājus ar uzvaru.